Šis ir pieci. Supernovas eksperta panels, kā jau katru piekdienu, nu jau trešā piekdiena, mēs šeit tiekamies gan ar Uldi Rudaku, čau Uldi. Čau, čau. Gan ar Kristīnu Melnu, kas pārstāv Delfus. Labdien. Un arī ar Jāni Žildi, kas pārstāv TVNets. Labdien. Pagājušajā svētdienā bija diezgan aizraujošs ceturdaļfināls. Man šķiet, ka labāks un kvalitatīvāks nekā pirmais ceturdaļfināls. Kā jūs domājat, kā jums liekas? Vai kvalitatīvāks es nedomāju, bet bija lielāka intriga par to, kurš iekļūs starp pirmie četriniekā, manuprāt. Jā. Jā, vairāk bija tādi mākslinieki, kuri tiešām paliek atmiņā, vai varbūt tas ir tāpēc, ka iepriekš jau dzirdēt un pazīstam. Un Kristīna, ko tu jā, domā? Jā, pilnīgi piekrītu kolēģiem, tas bija. Es iedomājos, piemēram, ja Franko būtu startējuši otrajā ceturtdaļas finālā, iespējams, viņi nemaz nebūtu tikuši tālāk. Kā jums liekas? Man tāda domenās vienāds galvā. Es vispār, ja godīgi nesaprotu, par ko balso skatītāji, un šis te pārsteigums ar Santas Daņiļevičs, ja nemaldos iekļūšanu četrniekā, vien parāda to, ka neko nevar zināt, un kā būtu ar Franko, ja būtu, nu, kas to lezina, nav īsti saprotams tas. Jā, līdzīgi ir arī, man liekas, ar Miku Dokuru, kurš iekļūja no pirmā ceturdaļfināla, jā. Jo iespējams uz šī fona, ka viņš arī būtu palicis kaut kur aizkadrā. Bet Miks Dukurs ir diezgan populārs, tas dziedošās ģimenes bija ārpārtīgi populārs šals, pie sapņu fabrikas bija tāda rinda, ka, man liekas, tur nevarēja garām paiet. Lūdzu vienmēr atcerēt no sapņu fabrikas rinda. Klau, es gribētu atgriezties pagājušajā piekdienā, kad jūs izteicāt savas prognozes par to, kas varētu iekļūt pusfinālā, un man liekas, ka viskļūdenāk teica Jānis, man tā šķiet. Paglausamies, kā tur bija pagājušajā piekdienā. Būs Ludvigs, būs Markus Rīva, būs Triāns Parks un My Radiant You. Jāni, tu ko saki? Es domāju, ka Ludvigs ar savu vienkāršību varētu iekļūt, visticamāk iekļūs arī Markus Rīva. Iespējams, ka iekļūs Toms Kalderauskis, ja es pareizi izrunāju, jo tas ir mikrofonu ierakstu mākslinieks Gunters Sačs sēž žūrijā. Un skatās, gabals ir nav slikts, tiešām piezinājums bija diezgan skanīgs. Un tad vai nu Triāns Parks vai My Radiant You. Nu, es domāju, ka visdrīzāk kā Triāns Parks. Ok, Uldis. My Radiant You, Ludvigs, Ap un... Markus. Tā, palik pie Markus. Tātad Uldis teica My Radiant You, the Ludvig, Ap un Markus Rīva. Kas notika ar Ap? Bet vai es teicu Ap par dziesmu, vai es teicu Ap par grupu? Kurš to lai vēl atceras? Paga, dziesma Ap piedalījās iepriekšējā ceturtdaļas finālā, tie bija Franko. Šeit bija sieviete ar skatuves vārdu Ap. Tātad tu minēji to Ap. Viņa neiekļuva. Kas tur notika, kā tev likās? Kāpēc? Man īsti nav viedokļa par to. Man šķiet, ka, kā jau iepriekš es minēju, man šķiet, ka dzīvējā viņa neizklausās tik labi, kā... Kā ierakstā, jā. Kā ierakstā. To pašu var teikt arī par Mintu, kurai tajā, viņa neiekļuva tajā astotniekā tikai tāpēc, ka... Tikai tāpēc, ka ierakstā viņai bija kaut kāda efekta balsa izmantot, bet to dzīvējā nedrīkstē izmantot. Mm-hmm. Un Markus Rīva, ko tu prognozēji? Markus Rīva man likās kā automātiski iekšā, tāpēc, ka viņš tāds Eirovīzijas bērns, kurš, man liekas, nav atraujams no Eirovīzijas. Vienkārši viņam tur visu laiku ir jābūt, jā? Ja? Viņam tur visu laiku ir jābūt, bet ja viņš šoreiz nav, tad varbūt, ka viņa laiks ir pagājis. Kristīna vinēja Ludvig, Markus Rīva, Triāns Parku un My Radiant You. Un, principā, diezgan tu bija patiesībā izņemot Markus Rīvu. Jā. Kas notika ar Marku? Kāpēc? Kāpēc viņš netika tālāk? Tas jau, ko arī pirms tam runāju, ka šī dziesma viņam noteikti nebija tā veiksmīgākā. Un tā kā mēs īsti nezinām tos balsojumus, cik daudz par viņu balsoja, vai tas bija žūrijas lēmums, ka viņš netiek, tad... Vai tu var nodugot veiksmīgāko Markus Rīvas dziesmas melodiju? Nu, mazīgi, mazīgi. Pirmkārt, es nemāku dziedāt. Mēncaries, no apiņā palikt? Nē, nu, bet tā, nu šitā nebija lipīga. Es atceros, ka pagājušo gadu vismaz Supernovas laikā to viņa dziesmu es mēdzu dungot. Tagad aizmirstas. Nu jā, nu protams, nu gads ir pagājis, kad gadu laikā jau viss kaut
kas aizmirstas. Tā notika ar Marku Srīvu. Tad viedoklis ir tāds, ka dziesma bija pa vāju. Nu, ne, nu viņš pats arī štruntīgi nodziedāja. Pats arī vāju. Viņš bija satraucies un ņemot vērā nu, to, ka viņš ir viens no pieredzes bagātākajiem it kā uz lielajām skatuvēm. Viņš taču stāsta, ka viņš piedalās Ukrainā dažādos šovos un viss kaut kur. Un tas viņa sniegums bija baigi nepārliecinošs. Jānis prognozēja The Ludwig, Markus Riva un Toms Kalderauskis arī kaut kur te pavīdēja prognozēs un Triāna Sparks. Tu nošau garām divas reizes ar diviem māksliniekiem. Kas notika ar Tomu Kalderausku, kurš šitā ar mikrofonu ierakstu pārstāvis un tu prognozēji viņam labas pozīcijas? Nu, līdzīgi laikam, ka iemesls arī tāpēc, ka Markus Sriva neiekļuva visticamāk ir tāds, ka ir pārāk liela konkurence šajā ceturtajā finālā bija un bija vienkārši labākas dziesmas un eirovīziskāks, pozitīvāks. Tas pats My Radiant You, ko es neprognozēju, bet noskatoties raidījumu, tur bija viss skaidrs, viņš tāds pacilājošs, pozitīvs skaidrs, kas cilvēks uzrunā un minētā ap dziedātāja atkal bija tāda mazliet introverta, mazliet spocīga varbūt tāda un cilvēki, nu, vienkārši par tādām dziesmām nebalsoja drīz. Atgriežoties pagājušajā svētdienā, lielākais pārsteigums, un es gribētu, lai jūs pakomentētu, paglāsimies arī Sants Daņļevičs dziesmu Your Breath. Kāpēc? Kāpēc viņai tas izdevās? Viņa iekļuva pusfinālā. Tas nav dziesmas dēļ. Kādēļ tas ir? X faktora dēļ? Arī, es vispār par to pirmo reizi dzirdēju. Un tu, Kristīna? Manuprāt, viņai ir ļoti liels skatītāju atbalsts. Kas ir tie skatītāji, man ir grūti spriest, bet šobrīd arī Delfī ir simpātija balsojums, kurā viņa sīvi cīnās ar Triānu Sparku. Priekš mākslinieka, par kuru tiešām ļoti daudz pirms šī konkursa vispār neko nezināja, tas ir, nu, es gribu teikt, interesanti. Kas tie ir par skatītājiem grūti spriest? Mhm, Jāni? Es domāju, ka galvenais ir patīkams, spēcīgs vokāls un skaņdarba dramaturģija, kur viss kārts tiek izlikts pēdējās 30 sekundēs, kas cilvēks pārliecina tajā brīdī, viņi saprot, ka tas kaut kas tas ir. Un, jā, pats skaņdarbs kā tāds varbūt nav īsti eirovīzisks un nav īsti varbūt lipīgs un uzreiz uztverams, bet šis priekšnesums ir pārliecinošs. Mhm. Nesenā intervijā, ko es neesmu pagūs vēl izlasīt, kas ir nu pat publicēta TVnetā ar DJ Rūdu, viņš ir kaut ko minējis par Santu Daņļeviču, kaut ko skaidrojis? Nē, nav nekas tur, jā? Nē, par viņu konkrēti nē, mēs pārspriedām Picasso, izkrišanu Ludvika faktoru un Spotify šos straumējumus, kur parādās no Los Angeles kaut kādu mistisku klausījumu, jā, un tādas lietas tur var izlasīt šodien. Ok, tas TVnetā. Triāna Sparks ir iekļuvuši pusfinālā ar Line. Kas jums sakāms par Triānas parka panākumiem? Jā, sāc tu droši vien, ne? Es domāju, ka Triānas parks ir iekļuvis pateicoties žūrijas simpātijām, jo priekšnesums tiešām ir pārliecinošs, noteikti uz vietas Zaķisala studijā iespaidīgs, gan vizuāli, gan skaņas ziņā. Tomēr es domāju, ja paskatāmies ierakstā šo priekšnesumu, Agnes dziedājums varbūt nav uz 100% perfekts un precīzs, un tas varētu, manuprāt, viņu arī iegāst, varbūt, ja viņi dotos uz lielo Eirovīziju lielajā finālā. Kristīna, ko tu domā par Triānas parka iekļūšanu? Nu, tas, ka viņi iekļuva, manuprāt, nav nekāds pārsteigums, un es neesmu droši, ka tas bija žūrijas lēmums, jo arī viņiem ir ļoti liela fanu armija. Bet vai viņi var braukt uz Eirovīziju, diez vai? Oldi? Liekas, ka Triānas parka Agnes iegāžu pati sev, jau atcerot tādas dziesmas, kuras ir jāizpilda ļoti precīzi. Un kur nevar diez ko kļūdīties. Un kā Jānis teica, ka nav pārliecinošs dzīves sniegums, tad nav tik labi, kā būtu gribējies. Bet jā, sniegums ir ļoti tas šovs, kā pasniegt tik dziesmu. Ir pārdomāts un spilgts, un, protams, ka cilvēkus kaut ko tādu uzķerās. Kaut Triānas parkam es pat nevaru salīdzināt ar citām Triānas parka dziesmām, vai šī ir labāka vai nē. Normāli Triānas parka dziesma. Vienkārši Triānas parks. The Ludwig ir iekļuvis pusfinālā.
evening. I'm in love with you. Ārkārtīgi romantisks sacerējums. Uldi, es zinu, ka šķiet, ka Raimonds Pauls kaut ko ir teicis par šo, man liekas, ka tavā... Jā, tavā man rakstēs dienas rakstājas arī pieminējis, kaut kur atrada tādu citātu, ka Pauls ir, Pauls ir teicis, ka viņa balsi izklausās nobriedusi, nestoties to, ka viņam tikai 16 gadu, pirms 40 gadiem viņš kaut ko, gandrīz pirms 50 gadiem viņš kaut ko tādu teica, ieraugot Viktoru Lapčēnoku, toreiz pavisam jauno. Varbūt, ka maestro joprojām oža nav zaudējis. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka maestro oža nav zaudējis. Kristīna, ko tu domā? De Ludvig? Nē, viņš ir ļoti pārliecinošs, labs dziedājums, tas, kā viņš pie tā, klavierēm tur. Tas viss bija skaista, bet tajā pašā laikā kaut kas ļoti nepārliecina, jo, nu, Es vairāk ne par to muzikālo, bet tīri tas vēstījums. Nu, ja tā 16-gadīgs čālis tagad, nu, baigi pieauguši mēģina par mīlestību kaut ko, nu, nav. Kristīna, mīlestība mūsdienās ir jau no 10. Jā, protams, bet vai to var baigi klausīties to viedokli? Nu, vēlciņi zin. Bet, ja man pirms tam viņš likās daudz tāds, nu, tuvāks un saprotamāks un tā, tad pēc tā priešnesuma kaut kas tur, it kā viss bija ideāli un tajā pašā laikā nē. Nešķinu, teikšu manis. Tā kā tu, Kristīna, domā, ka vienkārši viņam vajadzīgs ir vēl nu, laiks Aukt. Ar pāris gadu, vēl, lai viņš nu, kļūtu ar vienu pārliecināšanu. Nu, jā, lai tas Bet kā... Bet ir tādi mākslinieki, kuri nobriest 30 gadiem, varbūt ir tādi, kur sevi izšauj jau līdz 20 gadiem un pēc tam... Nekā. Okay. Labi, Jāni, ko tu domāt par De Ludvig? Jā, nu man nākāl šķiet, ka tieši šis stāsts ir pārdodams un konvertējams. Jauneklis dzied par savu pirmo mīlestību. Lielisks izpildījums, pasēž pie klavērēm, tad pieceļās, apstājās kājās un nodzied, nodzied precīzi, neizskatās pēc... Seks simbolu, teiksim tā, kas varbūt ir tāds visur televīzijā kultivējams. Es domāju, ka nu, šis, ja viņš dotos uz Eirovīziju, viņš noteikti labi tur izskatītos, un es domāju, ka šis viņa stāsts būtu saprotams arī plašajā Eirovīzijā. My Radiant Hure, All I Know! Diezgan pārliecinoši, man liekas, viņi iekļuva pusfinālā. Es gan neprognozēju. Kāpēc man šī klaviera tik ļoti atgādina kaut ko Arcade Fire vai vēl kaut ko, es nevaru saprast. Neapšaubā muzikāli kaut ko daudz citātu šeit ir iekļaut arī vizuālais tēls, mazliet atgādina Bruce Springsteen jaunībā ar šo te ģitāru, kas ir pār plecam pārmest. Un, bet es teikšu tā, ka Skenderbs ir lieliski uzbūvēts, uzkonstruēts ar lielisku piedziedājumu, taču arī šeit dzīvais izpildījums, manuprāt, mazliet pieklibo, līdzīgi kā Trijāns pārgadījumā, un uz lielās skatuves varētu būt problēmas. Kristīna, kā tev liek? Tas, ko kolēģi teica par to, ka ir jūtami citāti vai aizlienētas idejas, nu, Eirovīzijas nacionāla atlase nekad nav bijusi par originalitāti, un tur vienmēr ir, jā, šitas jau kaut kur ir dzirdēts, tādā ziņā, man liekas, viss ir kārtībā, un jā, viņi ir lipīgi, viņi ir enerģiski, kas būs tad, kad viņiem pretī nostādīs Lauru Valteru? Es to lai zinu. Tur būs, jā. Un, Uldi, ko tu domā par viņu panākumiem, par My Radiant Hue? Man šī dziesma ir labi patika, kā jūs teicu, man šis klavieru motīvs, kas tur skan no paša sākuma ļoti kaut ko atgādina, bet dziesma ir patīkama un jauka. Kā būs, ja noliks pretī Lauru Valteru, kurš uzvarēs? Nu, es savā astotniekā pirmajā vietā esmu ielicis Lauru Valteru. Un man šķiet, ka Laura Valtera tā vieglā savas dziesmas pasniegšana un tā, tas pozitīvais ir tik ļoti dabīgs. Vismaz tāds tas izskatās. Varbūt tas ir vienkārši perfekti mācēts uztaisīt dabīgs. Laurs saka, šo dziesmu viņš veltīs savai mīļotē, un tāpēc es domāju, tā arī skan tik pārliecinoši, ka tur nav vienkārši tā, ka viņš ir piesēdies pie klavierēm vai paņēmis ģitāru ar domu sarakstīt tagad ļoti priecīgu, pozitīvu dziesmiņu. Kristīna Velna, Uldis Rudaks un Jānis Žilde ir šeit, un mēs atgriezīsimies nedaudz senākā pagātnē pirmajā ceturdaļa finālā. Un dažas lietas mēs esam jau aizskāruši, bet parunāsim par dziesmām, kas tad kvalificējās pusfinālam, un viena no tiem bija grupa Franco Franco. If I'm standing here for you.
viņa dziesmu ap. Jāni, ko tu domā? Kā tev liekas, kas tur notiks pusfinālā? Tā, mēs sākam prognozēt. Jā, jā, jā mēs jau sākam prognozēt. Tā, tad jā, iebalso divas dziesmas skatītāji un divas dziesmas ievelk žūrija. Tad Franco Franco visdrīzāk jācer uz žūrijas atbalstu. Tad padomāsim. Tātad Triāns Parks, Linda Lin, kas tur vēl bija, ko varētu, kas My Radiant You laikam bija žūrijas favorīti. Es baidos, ka Franco Franco paliks aiz strīpes šoreiz. Kā tev liekas, Kristīna? Man ir līdzīgi, manuprāt, Franco Franco šī bija lieliski iespēja sevi parādīt ļoti plašai auditorijai, bet finālā viņa netiks. Oldi? Ņemot vairāk, ka konkurence ir liela, un man arī tā šķiet, kaut gan ļoti, ļoti iespējams, ka viņi arī tiks, jo vai Santa iekļūst te četrniekā, es vēl šaubos, bet nu tad, ja iekļūst visi tie, ko mēs visvairāk prognozējam, tad Franco Franco tur vienkārši nav vietas vairs. Mm-hmm. Tā kā viss liedzās uz to, ka diez vai. Jau aprunātais Lauris Valters ar savu ārkārtīgi romantisko dziesmu Magic Years. Jau pirmajā reizē tiknojies šeit visojiem, es teicu, Jānu Lauris Valters, no Jānis teica, Lauris Valters viens no favorītiem, pilnīgi noteikti. Jā, es palieku pie tā, ka Lauris visdrīzāk arī dosies uz Eiroviziju. Es prognozēju, ka viņš stabili iekļūs finālā, skatītāji par viņu balsos, un fināls svētdienā, ka balss izšķir tieši skatītāju balss. Tas gan būs vēl nākamajā svētdienā ne šajā. Nu, Laurim būs vislielākā iespēja. Kristīna? Ja man pirms neliela brīža klausoties mani Radiant You dziesmu šķita, ka būs tā kā kaut kāds cīņas starp šiem abiem, tad tagad, kad uzlika Lauru Valteru, tad tur viss ir vienos vārds. Paklausamies! I'm looking for signs in a fire. Ir labāk, ne? Ir, nu, vai ne labāk, bet aizraujošāk, lepīgāk un uzmanību pievērsušāk. Oh, Miks Dukurs ar Spiritual Priest. All I want is to be free, but still looking for new ways to volunteer. Old, varbūt tu sāks? Ko tu domā par viņa iekļūšanu? Man šķiet, ka Miks neiekļūs šogad. Diezgan pārāk. Četrniekā. Un tu vēl jautā, vai ne? Kristīna. Manuprāt, ar Mika Dukuru ir drusku līdzīgi kā ar Franco Franco. Viņam šī bija iespēja parādīt sevi jaunā, citādākā, spēcīgākā tēlā, ko arī žūrijas locekļi viņam tā kā norādīja, nu, ka tagad viņš ir pārliecinošāks un ir izkļūst no tieši muzikālas snieguma ziņā. Par citiem? Par sevi, jā. Un tādā ziņā viņš ir sevi parādījis, ļoti pārliecinoši startējis, iekļūst pusfinālā, tālāk netiks. Dziedējums ļoti emocionāls un tiešām labs. Vakar arī iznāca vai aizvakar iznāca videoklips, kas arī ir labs un pārliecinošs. Un, es domāju, pavisam vienkārši šī bija iespēja parādīties. Viņš to izmantoja lieliski un viss kārtībā. Sviedri lāsīts uz sejas pēc priekšnesuma stāvot žūrijas priekšā bija ļoti labi manā. Jā, ar ko tu domā par Miku? Jā, man šeit arī neskatoties uz labo izpildījumu un visnotar labo dziesmu, izņemot varbūt piedzidājumu vārdu salikumu Spiritual Priest, jā, kas būtībā ir tas pats, kas sportisks vieglatlēts. Tu nosmērē sviestmaizi vēlreiz uz sviestu, vai ne? Viņš, diemžēl, arī paliks uzreiz aiz pirmā četrnieka. Visbeidzot. Who's in charge? Linda Lean, who's in charge? Ko jūs, draugi, domājat? Jā, nu tu došiņ sāc no šī gala. Es domāju, ka šī dziesma arī varētu patikt žūrijai, un ja Linda Lin būs mazliet uzlabojusi savu priekšnesumu, savu vizuālo tēlu. Jā, un mazliet skatos ģitāroju. Uzlabojas mazliet koriģējusi savu vizuālo tēlu, būtu mazliet kustīgāk uz skatuves, tad viņai ir iespēja iekļūt četrniekā. Pak, viņa nebija kustīga uz skatuves? Man liekas, ka bija diezgan tāds statisks. Statiski, jā, un to arī žūrija pārmet, ka bija tāda... Tā bija tā viena no problēmām, bet ja man jāprognozē, nu tad tā, tu padomā, Triāns Parks, My Radiant You. Arī, diemžēl, paliks aiz pirmā četrnieka. Tāpat kā Franco Franco, jā? Kristīna, ko tu domā? Nu, manuprāt, ar vizuālā tēla mainīšanu žūrī viņa nevar pārliecināt, un skatītāju simpātijas viņai arī diez vai ir.
Un, nu, manuprāt, arī paliks aiz četrinieka. Ja vien žūrī kaut kādu saviem zinām iemeslu dēļ viņi neievilks. Bet diezvēl. Ja otrs cilvēks saka, ka Linda paliks aiz četrinieka aiz strīpas, Uldi, ko tu domā par Lindu Līnu? Es domāju, teikšu, ka viņa iekļūs četrniekā. Žūri ievilks? Nē, man šķiet, ka arī skatītāji, jo viņas tā priekšnes un dramaturģija, ja tu tiešām sēdi pie televizora ekrāna un to vēro, nevis kaut kur cepot kartupeļus paules galam no virtuves to klausies, tas ievelk iekšā, tiešām. Un es esmu pārliecināts, ka viņa tiks četrniekā, jo šī dziesma arī ierakstā skan. Pārliecinoši, un ja vēl ir redzams tas dzīvajā, tad visam noteikti. Nu ko, mēs esam visu aprunājuši, izklausījušies visas dziesmas, un ir noteikti katram no jums ir kaut kāds secinājums, kas tad varētu nokļūt tālāk. Nu, es atgādināšu Linda Līn, Lauris Valters, Miks Dukurs, Franko, De Ludvig, Triana Sparks, My Radiant You un Santa Daņļēviča. Astoņi cilvēki, astoņas apvienības, iespējams, nu, kur no viņiem tiks tālāk. Tā, es sāku, ja. Tātad es domāju, ka skatītāji iebalsos Valdi Valteru. Ne, Valdi Valteru. Tas būtu labi. Nākamais dublis. Jā, tātad skatītāji iebalsos Lauri Valteru. Evaldu. Skaidru. Ainaru Bagatski. Ja, un ko vēl? Nē, tātad sākam vēlreiz. Tātad skatītāji... Miglnieki arī varētu iebalsot. Sākam no sākuma. Tātad skatītāji iebalsos Lauri Valteru un šo te pārsteigumu otrā ceturtdaļu fināla Santu Daņļēviču. Un žūri iebīdīs finālā Triānas Parku un Ludvigu. Kristīne, ko tu domā par finālu? Kurš varētu iekļūt? Par pirmajiem diviem, jā, tas būs Lauris Valters. Iespējams arī Santa Daņļēviča, Ze Ludvig. Un? Negribas teikt to pašu. Vai Radiant You varbūt? Nu, lai iet vai Radiant You. Vai Radiant You tie varētu būt. Ok, Uldis ar savām prognozēm fināla četrniekam. Es domāju, ka Lauris Valters pavisam noteikti gan pēc žūrijas, gan pēc skatītāju domām varētu iekļūt četrniekā. Linda Līn, kā jau es teicu, man šķiet arī būs četrniekā. Ludvigs, Ze Ludvig. Un Santa Daņļēviča. Esam pielikuši punktu... Kaut vēl to, ka pārsteigums. Jā, esam pielikuši punktu šīs dienas eksperts panelim. Tu klausies 5 LV.